Labdien, cienījamie plašsaziņas līdzekļu pārstāvji, labdien, skatītāji. Paldies, ka esat veltījuši savu laiku un vērojat mūsu internetu tiešraidē, Satversmes tiesas mājaslapā, kā arī Satversmes tiesas YouTube kanālā. Un liels paldies par iespēju šo preses konferenci raidīt arī portālā delfi.lv un lsm.lv. Šī preses konference organizēta, lai informētu par pirmo reizi veiktu pētījumu, kurā Latvijas iedzīvotāji sniedz skatījumu par Satversmes tiesu un tās darbības dažādiem aspektiem. Pētījumu pēc Satversmes tiesas aicinājuma veica Tirgus un sabiedriskās domas pētījumu centrs SKDS. Šajā preses konferencē ieskatu veiktajā pētījumā un galvenajos secinājumos sniegs Satversmes tiesas priekšsēdētāja Inete Ziemele, un Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS direktors Arnis Kaktiņš. Preses konferenci organizēsim tā, ka sākotnēji uzklausīsim preses konferences dalībniekus, un pēc tam arī jums, plašsaziņas līdzekļu pārstāvjiem, būs iespēja uzdot savus jautājumus. Tātad informāciju par pētījuma norisi, un datiem, kas saistās ar iedzīvotāju uzticēšanos Satversmes tiesai, kā arī citām tiesu varas institūcijām, sniegs SKDS direktors Arnis Kaktiņa kungs. Lūdzu. Sveicināti! Sveicināti klātesošie, sveicināti skatītāji, attālināti esošie. Es skatos, te mums... Nav īstais slaids, bet tulītās tiks uzslēgts īstais pirmais slaids. Tiešām, kā tika minēts, šķiet šī pirmā reize, kad bija iespēja nomērīt, ko tad sabiedrība domā par Satversmes tiesu un vispirmām kārtām jau uzticēšanās aspektu. Jāsaka, ka mēs uzticēšanos dažādām valstu institūcijām esam mērījuši, man šķiet, vairāk kā 20 gadus, man šķiet, kopš pašas mūsu pastāvēšanas vēstures. Un tad parasti jau tradicionāli tas uzticēšanās aspekts tiesām tiek mērīts ļoti vienkārši, kur mēs prasam, cik lielā mērā jūs uzticaties tiesām, nu tā teikt, kopumā ņemtām. Un, nu, ja es atceros pēdējo gadu datus, tad viņi nu, nav tādi sevišķi labi, tur tās lielās līnijās apmēram puse pauž uzticēšanos, puse pauž neuzticēšanos, bet tad nu, pamatot, un tas ir mani vairāk kārtīgi dažādi tiesu sistēmā strādājošie, tā kā izteikuši tā kā pārmetumu iebildumu ar vārdiem, ka klau, bet tā tiesu sistēma patiesībā ir vesela pasaule, ar daudzām dažādām institūcijām, iestādēm un tik rupi samest vienā maisā, protams, ka var, un tas ir svarīgi, mērījums, bet viņš ļoti maz ko pasaka, ko tad iedzīvotāji domā par vienu, otru vai trešo, teiksim, tieši tiesu instanci un šiem te aspektiem atkal, lai paši tiesa skaidrāk saprastu, kuri vaina, ko darīt, ko labot, ir ļoti, ļoti liela nozīme. Nu, un es teiktu, tāpēc šis pētījums konkrēti jau ar fokusu uz Satversmes tiesas darba vērtējumu. No kurienes ir dati, kurus tālāk nākošās minūtēs mēs šeit ātri parādīsim, respektīvi dati ir svaigi, viņi nāk no šī gada jūlijā veiktas Latvijas iedzīvotāju aptaujas. Tā nebija interneta aptauja, tās bija pēc metodas tiešās intervijas respondentu dzīves vietās, tas ir mēs pēc nejaušības izlases, nejaušās izlases principiem kopumā tos jautājumus uzdevām 1000 nejauši atlasītiem Latvijas iedzīvotājiem vecumā no 18 līdz 75 gadiem. Nu, un tā metoda ir tāda, kas mums ļauj teikt, ka plus mīnus tie dati reprezentatīvi, ka, protams, neviens mērījums šeit nav pilnīgi precīzs, tur visur var rēķināt statistisko kļūdu koridorus, bet lielās līnijās mēs varam teikt, ka nu, plus mīnus tur tā statistiskā kļūda, mēs varam teikt, ko mums sabiedrība tad kopumā ņemta domā. Tās tēmas, kam tālāk mēs secīgi šeit ar Ziemeles kundzi iziesim cauri, ir vairākas. Vispirms, kā izstās kopumā uzticēšanās dažādām tiesu varas institūcijām, tālāk mazliet vairāk par to, cik Latvijas iedzīvotāji jūtas informēti par Satversmi, Satversmes tiesu dažādos aspektos, tad kā publikai iedzīvotājiem šķiet, vai Satversmes tiesas spriedumi vispār tiek pildīti, jo tāpēc, ka nu, tā ir būtiska lieta, jo spriedumi jau un lēmumi arī varā būt ļoti labi, bet
ja sabiedrībai šķiet, ka tam visam nav jēgas, tad, protams, tam ir kaut kādas noteiktas konsekvences arī saistībā uz uzticēšanos. Tālāk, kā cilvēki šķiet, cik labas viņiem ir iespējas aizstāvēt savas tiesības dažādos gadījumos, un visbeidzot, kāpēc pēc publikas domām cilvēki kopumā reti vēršas atvērsmes tiesā, un jau mazlietiņ tādu filozofiskāks jautājums, kāpēc vispār pēc iedzīvotāju domām likumi netiek Latvijā ļoti bieži ievēroti, kādi tur tam pamatā ir iemesli. Bet labi, tagad pāriem uz pirmo jautājumu, un tas ir uzticēšanās dažādām tiesu varas institūcijām. Un es te mēģināšu varbūt mazliet piesardzīgi braukt ar peli, lai varētu vieglāk sekot līdz manam runātajam. Respektīvi, līdzīgi kā mēs tradicionāli mēram uzticēšanos tiesu varai, kur, kā es minēju, mēs tā kā prasam, liekam vērtēt tiesu varu kopumā. Šeit mēs sadalījām tiesu varu, tā teikt, pa sastāvdaļām, pa šķēlēm, respektīvi, prasījām atsevišķi teikt vai uzticās pirmās instances tiesām, tas ir paši apakšējie stabiņi, otrās instances tiesām augstākai tiesai un augšā pašā satversmes tiesai. Un skala mums bija zilās šeit atbildes, ir pilnībā uzticās, drīzāk uzticās, dzelteni brūnās, drīzāk neuzticās, pilnīgi neuzticās. Un kā var redzēt, tad kopumā satversmes tiesa ir izpelnījusies salīdzinoši visaugstāko sabiedrības uzticēšanos. Kā var šeit redzēt, 9% pilnībā uzticās, plus 42% drīzāk uzticās, saliekam kopā, dabūnam 51%, kas ir mazliet vairāk kā puse Latvijas iedzīvotāju. No otras puses mēs redzam 8% saka, ka viņi pilnībā neusticās, plus 17% saka, ka drīzāk neusticās, saliekam kopā, nu, dabūnām gan drīz katru ceturto Latvijas iedzīvotāju. Bet nu, tā būtiskā lieta ir, kad mēs redzam, ka nu, uzticās tomēr krietni vairāk nekā neusticās. Salīdzinoši daudz tādi, kam ir atbildes grūti pateikt, kas varbūt arī saprotams, jo tāpēc, ka tomēr satversmes tiesa ir specifiska lieta, jā, un mēs zinām, ka daudziem arī varbūt nav intereses par to visu, nav iedziļinājušies, un varbūt tas arī ir labi, kad nevis tur mēģina ātri kaut kādu pavīršu atbildi dot, bet godīgi pasaka, ka klau, man par šo lietu nav priekšstats. Bet ja mēs tagad šo satversmes tiesu ieliekam kontekstā, mēs redzām, ka nākošā augstāk novērtētā tiesa no uzticēšanās viedokļa mums ir augstākā tiesa. Šeit, kā varat redzēt, mums sumāri 50% pauduši uzticēšanos un mazliet biežāk, kā satversmes tiesas gadījumā tiek pausti neuzticēšanās, 30%, gandrīz katrs trešais. Redzam, ka jau mazliet vājāks sniegums ir otrās instances tiesām. 44% uzticās, 37% neuzticās, un ja tālāk ejam šeit apakšējā pozīcijā pirmās instances tiesas, tā redzām, ka tur jau tās uzticēšanās, neuzticēšanās sadalās apmēram pusi uz pusi, respektīvi 41% uzticās un 42% uzticās un 41% neuzticās. Nu, ja mēs tā mehāniski skaitām to plusu mīnus, mēs dabūnām apmēram kaut kādu plusu 1% punktu uzticēšanās virzienā. Nu, jebkurā gadījumā mēs redzam, ka nu, jo zemākas instances tiesa, jo salīdzinoši vājāks rezultāts. Šeit blakus redzams, mēs esam nosacīti tādu indeksu, izkalkulējuši, kas savā ziņā ir atšķirība starp uzticēšanos, neuzticēšanos, bet tur apakšā ir aprakstītā formula. Nu, viņa tāda sarežģīta, mēs ņēmām vērā arī to, ka tas drīzāk nav tik stiprs kā pilnībā, un tad tie procenti drīzāki pareizināti 0,5. Un tad, nu, attiecīgi mums ir sanākuši tādi indeksi, kur, kā, nu, rēķinot pēc šādas formulas, redzams, ka tā otrā instances, pirmās instances tiesa jau aiziet tādu mazu mīnus zīmi. Bet kāpēc? Tas tāpēc, ka te tie tumšāk tie brūnganie procenti ir lielāki nekā tie tumši zilie procenti. Respektīvi, tas ir iemesls, kāpēc te parādās mīnus zīmi. Bet, nu, protams, satversmes tiesa var būt iepriecināta, viņa novērtētu vislabāk, bet no otras puses, nu, man šķiet, ka nu, mums kā sabiedrībai varbūt būtu labāk un nepieciešams, lai tur tā zilā, dzeltenā, brūnā krāsa tomēr ir mazāk, jo man šķiet, ka sevišķi runājam par pirmās instances tiesām, šī tiesu sistēma, nu, tas ir viens principā no lielajiem pilāriem, kā vispār turās, uz kā turās mūsu demokrātiskā valsts. Un nu, ja mēs redzam, ka tur tā uzticēšanās, tur tam pamat tiesām, ko visvairāk saskarās iedzīvotāji tā pusi uz pusi, nu, teiksim, nav slikti, bet ir ļoti svarīgi, lai tomēr tur tas rezultāts būtu labāks.
Ja mēs tagad mazliet vairāk papreperējam tieši uzticēšanās satversmes tiesai un paskatāmies, ko mums iedzīvotāji atsevišķās sociālās un demogrāfiskās grupās ir teikuši, un šeit ir izdalītas tās grupas, kuras parasti visbiežāk tradicionāli mēs izdalām, tad es teiktu, šeit iezīmējās dažas interesantas lietas. Un pirmā lieta tas ir vecuma grupas. Kur, neteiksim, ka tā ļoti, bet tomēr mums no vidējiem rādītājiem atšķirās gados jaunākie. Nu, šeit sanāk tā kā pēc gadiem līdz 34, 35 gadi, jo tā mēs esam sadalījuši, bet nu, varbūt ir nav tik svarīgi tas konkrēti 34, 35, bet mēs redzam iezīmi, ka gados jaunākie ir retāk pauduši neusticēšanos. Uzticēšanās arī pausta varbūt mazliet biežāk, un tad, ja skatāmies indeksu, mēs redzam, ka gados jaunākie kopumā ir labvēlīgāk noskaņot pret satversmes tiesu nekā nu, jau tādi briedumā esošāki cilvēki un gados vecākie Latvijas iedzīvotāji. Nākošā būtiskā lieta, mēs redzam, nu, un šeit ir tāda ļoti cieta un nepārprotama sakarība ar izglītības līmeņiem. Respektīvi, jo iedzīvotājs ir ar augstāku izglītības līmeni, jo ar lielāku varbūtību viņš paudīs uzticēšanos satversmes tiesai. Kur, ja mēs skatāmies šeit šo iedzīvotāju grupu, kam ir augstākā izglītība, mēs redzam, ka šeit jau uzticās mums 50-60%. Tas ir nav tālu līdz divām trešdaļām. Un neuzticēšanos lūk pauž tikai summā ar 20%. Nākošā lieta, nu, nav pārsteidzoša, bet, nu, man to nav pārāk patīkami vērot. Mēs redzam sakarību sarunvalodām. Mēs redzam, ka latviski runājošie biežāk pauž uzticēšanos nekā krieviski runājošie Latvijas iedzīvotāji, kur, ja var tā mazliet spekulēt, es domāju, ka visdrīzāk ka viens no cēloņiem varētu būt kopumā krievalodīgo mazliet atšķirīga attieksme pret Latvijas valsti, dažādām varas struktūrām un tam līdzīgām tēmām, kur mēs zinām, ka viņi ir tā mazliet tādi nigrāki un skeptiskāki. Un iespējams, ka nu, visdrīzāk ka tas ir viens no faktoriem, kas šeit noteica šīs viedokļa atšķirības. Un, bet nākošā interesantā lieta ir ienākumi. Šeit no apakšas otrā šī stabiņu grupa, respektīvi, kur mēs redzam, ka jo augstāks ienākuma līmenis, jo lielāka uzticēšanās satversmes tiesai. Mēs to smuki redzam te indeksos, mēs to redzam šeit arī procentos. Un tagad man gribētos teikt, ka nu, vismaz man šķiet, ka visdrīzāk te pamatā ir nevis tas maka biezums, bet gan izglītības līmenis. Jo tas, ko mēs zinām, kas ir tā kā arī pētījumos redzams, un ne tikai, ko es domāju, mēs arī bišķi tā kā no pieredzes saviem vērojumiem zinām, ka tu tomēr pastāv Latvijā sakarības starp pienākumu līmeni un izglītību. Respektīvi, jo ir augstāks izglītības līmenis, jo tomēr ar lielāku varbūtību tas cilvēks būs arī ar augstākiem ienākumiem. Jo man ir tā grūti tā kaut kā saprast, nu, kur te varētu būt tā sakarība, to maka biezumu. Es domāju, ka drīzāk šīs ir sekas izglītībai. Lūk. Bet tālāk tas, kas mums bija ļoti interesanti, bija noskaidrot, no, kāpēc tie, kas uzticās, tai pauduši uzticēšanos, un vēl jau svarīgāk, kāpēc tie, kas ir pauduši neuzticēšanos, ir pauduši neuzticēšanos. Un tad, ja mēs pārējām uz tiem iemesliem, kur mēs lūdzām cilvēkus pašiem brīvi saviem vārdiem pastāstīt, kāpēc viņi uztic satversmes tiesai, nu, jāsaka, mēs dabūjām ļoti daudz dažādas atbildes, un tas, ko man bija ļoti svarīgi un interesanti tajās atbildēs mēģināt saprast, nu, cik daudz tiek runāts par kaut kādām vispārīgām lietām, kas saistīts ir kopumā ar uzticēšanos valstī, tiesu sistēmai, un tad satversmes tiesa kā vien nepārprotam integrāla sastāvdaļa ar automātiski viņai tiek veltīt uzticēšanās, vai arī cik bieži tur varbūt parādās kaut kādas konkrētas lietas un iezīmes, kas ir specifiski saistītas jau ar kaut kādiem konkrētiem satversmes tiesas veikumiem, kaut kādiem spriedumiem, lēmumiem vai vēl kaut kādām lietām, ka tas ir tiešām stāsts pa viņiem. Un tad mēs redzam, kad ir atbildes ir daudz dažādas, šeit konkrēti grafikā mēs esam atlasījuši tādas, nu, tādas zīmīgākās, tipiskākās, raksturīgākās, kur redzam arī precīzi valoda, precīzi citāti, kādā veidā tad cilvēki pamato savu uzticēšanos. Un tad man jāsaka, ka ļoti daudzi ir tādi, kas tiešām ir tādi ļoti vispārīgi rakstura, ja?
Kā piemēram, šeit, ja mēs skatāmies, kur kāpēc uzticās satversmes tiesai, saka, nu, tāpēc, ka viņi aizstāv sabiedrības intereses un arī manas, tāpēc, ka viņi pieņem sabiedrībai vajadzīgus spriedumus, vai tāpēc domāja, ka tieši tiesa ir vieta, kur meklēt taisnību. Citiem vārdiem stāsts nevis specifiski par satversmes tiesu, bet kopumā par attieksmi pret tiesu sistēmu, varu, demokrātiju Latvijā. Bet, un to varbūt man arī satversmes tiesai noteikti bija ļoti patīkami redzēt, ka šeit tomēr parādās diezgan daudz arī tādas lietas, kur jau labpatīk domāt, ka cilvēki specifiski pauduši savu attieksmi tieši pret konkrēto satversmes tiesu, un tā attieksmi pausta jau balstoties uz kaut kādiem konkrētiem satversmes tiesas veikumiem vai viņa darba stilu vai manieri. Kā piemēram, ja mēs skatāmies tagad šeit, augšējā stūrī satversmes tiesa ļoti cenšas izanalizēt spriedumus un to izstāst tā, lai saprot arī parasts cilvēks izskaidrot pantus, kas, teiksim, nu, sakrīta kaut kādu manu novērojumu, kā viņi tiešām šķiet pēdējā laikā cenšas strādāt. Un tad mēs redzam, ka acīm redzot ir cilvēki, kas to ir ievērojuši. Vai, piemēram, patika, ka iztikas minimumu piespieda paaugstināt. Vai tāpēc, ka ir pozitīvi risinājumi atsevišķos gadījumos un arī sagaidām pozitīvu vērtējumu, kuras iesniedz izskatīšanai tiesības sargs. Nu, tur varbūt neveikla valoda, jo mēs atstājām burtiski citātus, kā to mums teica respondenti, kā to teica iedzīvotāji. Vai, piemēram, nu, arī šis tajā zilajiem burtiem izdalītais, kas šķiet liecina par to, ka cilvēks jau runā pa nevis tā vispārīgi, bet pa konkrēto gadījumu. Ja? Augsti izglītīti juristi spēja lakoniski precīzi argumentēt savus nolēmumus, ievērojam profesionālā pieredze. Ja? Nu, es domāju, neviens neapšaubīs, ka tiešām nu, šķiet tie ir augstāk izglītoti juristi, kas strādā satversmes tiesā, kas nozīmē, ka cilvēki to ir pamanījuši. Lūk, tā kā mēs redzam, ka tā uzticēšanās ir balstīta arī jau pateicoties konkrētiem satversmes tiesas spriedumiem, lēmumiem, veidam, kā viņi strādā. Bet tālāk nāk nākošā lieta, kur likām tiem, kas teica, ka neusticās, lūdzām pamatot, kāpēc tad viņi neusticās. Nu, lūk, un šeit arī jāsaka, atbildes ir daudz dažādas. Nu, jāsaka, ka šeit vairāk tomēr ir tāda rakstura atbildes, kas saistītas ir kopumā pret attieksmi pret valsti, tiesu sistēmu, kas netik daudz, netik bieži bija saistīta ar to, kad publika sabiedrība iedzīvotāji būtu neapmierināti ar kaut kādām konkrētām lietām, ar ko nodarbojusies satversmes tiesa, kādiem viņu spriedumiem, lēmumiem, Vai darba stilu. Un līdzīgi, ka iepriekš šeit vienkārši atlasīti ir atsevišķi kaut kādi tādi tipiski raksturīgi citāti, kas mums raksturo kā iedzīvotāji pamato savu neusticēšanos. Kā piemēram, tiesu vārī slikta, tur nav godīgi cilvēki, nu, kas ir kopumā jau attieksmi par tiesu varu. Vai piemēram, tādēļ, ka vajadzīgas ļoti lielas naudas, lai apmaksātu to visu un tad vēl uzvera labākā maksātāja pusē. Kam visdrīzāk jau, nu, man ir grūti iedomāties, ka tam viedoklim varētu būt kāds sakars ar satversmes tiesu. Visdrīzāk tas ir kopumā attieksme par to, nu, kā te viedoklis, kā Latvijā varētu notikt lietas. Vai šeit lūk tādi raksturīgi arī citāti, kāpēc neusticās tieši satversmes tiesai. Tāpēc, ka Latvijā pat sev vairs nevar ticēt, es domāju, ka arī satversmes tiesa strādā tikai oligarhu interesēs, jā. Vai pateicoties mūsu valdībai zudusi visam ticība. Nu, attiecīgi satversmes tiesa dabū maksāt ar savu reitingu, savu popularitāti. Bet šeit parādās arī vietā, bet tas tiešām nav izplatīti, tie ir tiešām nedaudz gadījumu arī, kur izskan attieks par kaut kādiem konkrētiem satversmes tiesas veikumiem. Kā piemēram, ja skatāmies šeit, otrais no augšas, neviena tiesa nav godīga, ja palasa presē un ja paskatās uz Zolitūdes tiesu, tad tas bija teātris, ne tiesa. Vai šeit visās tiesās valda korupcija, arī šeit Maksimas tiesa precīzi parādīja, ja, kur nu, parādīs kaut kādu konkrētu keisi.
kas tiek tā kā attiecināts satversmes tiesā. Bet, kā es saku, ja runājam par neusticēšanos, tad tie šeit tiešām ir mazākumā, tā teikt, ir, bet tas nav galvenais cēlons. Vienkārši, kas no tā izriet, ja, kad nu, satversmes tiesa jau var tur darīties tā vai šā, bet viņiem grūti būs vieniem pašiem mazināt to neusticēšanos, jo tāpēc, ka redzam, ka tas cēlons jau nav saistīts tik lielā mērā ar viņu darbu. Lūk, bet tālāk tad vārds Ziemeles kundzei. Jā, paldies. Tad tiešām tālāk lūksim tiesas priekšsēdētā Inuta Ziemeles kundzi pastāstīt par to, kā pētījuma dati ataino iedzīvotāju informētību gan par satversmi, gan par satversmes tiesu. Lūdzu. Jā, paldies. Labdien, cienījamie skatītāji un mediju pārstāvi. Es izmantojot šo iespēju, vispirms gribu pateikt paldies SKDS un SKDS vadītājiem Kaktiņkungam par šo darbu, par paveikto darbu, kurš, manuprāt, ir ļoti svarīgs, nu, kopumā jāsaka tieši šajā mūsu sabiedrības un valsts attīstības posmā. Jo nešaubīgi paskatīties uz satversmes tiesu iedzīvotāju acīm un arī redzēt to, ko mēs visi kopā tikko redzējām par to, kāpēc tad uzticās tiesai un valstī kopumā un kāpēc neuzticās tiesai, bet jāsaka vairāk valstī kopumā. Šie citāti bija ļoti uzskatāmi, man arī bija ārkārtīgi interesanti, es būtu klausījusies. Bet nu labi. Tātad mēs, protams, gribējām tiesā noskaidrot nu, ne tikai šo skaitli, cik daudz, cik liels procents iedzīvotāji uzticas satversmes tiesai, bet mums darbam ir ļoti svarīgi saprast, kā arī Kaktiņkungs teica, no kurienes tad nāk šī neusticēšanās, kuru arī varēja konstatēt. Un līdz ar to mēs bijām ļoti ieinteresēti saņemt atbildes uz jautājumiem par cilvēku informētību, par to, cik daudz Latvijas iedzīvotāji zin valsts pamatlikumu, jo satversmes tiesa, protams, ir primārais un galīgais satversmes aizsargs valstī. Līdz ar to mēs gribējām saprast, vai cilvēki zina savu pamatlikumu, un tad mēs arī gribējām saprast, cik daudz iedzīvotāji ir informēti par satversmes tiesas kompetenci, kura nešaubīgi atšķirās no pirmās instances, apelācijas instances un augstākās tiesas kompetences. Tātad satversmes tiesai tik tiešām ir saudabīga, jeb citāda kompetence, sargājot pamatlikumā ietvertās vērtības. Un šajā kopsavilkumā, ko jūs pašreiz redzat, nu, protams, ka uz šiem datiem var skatīties dažādi, varbūt optimistiskāks, varbūt pesimistiskāks skatījums. Man jāsaka tā, ka atbildot uz jautājumu par to, cik cilvēks ir informēts par satversmi kopumā, nu, man jau bija prieks redzēt arī tos 54%, nu, kas ir dzirdējuši, ka tāda satversme ir. Protams, ka uz šo var arī paskatīties nu, dziļāk, un tad ir nešaubīgi jāprasa, jāuzdod jautājums, kā tad tas ir nācies, ka izejot tātad cauri, nu vismaz kaut kādai izglītības sistēmai, tomēr tas uzsvars ir uz to, ka neko tuvāk par valsts pamatlikumu es nezinu. Arī nākamais cilvēka, katra cilvēka dzīvē zināt par savām tiesībām, manuprāt, demokrātiskā tiesiskā valstī ir ļoti svarīgi, un līdz ar to šis nākamais jautājums, vai jūs zināt, kādas jums tiesības, mums katram tiesības izriet no satversmes, nu, jūs redzat, ka ir tomēr arī vēl 18%, kuri nav dzirdējuši neko par savām tiesībām, kuras izriet no satversmes.
To, ka tiesības ir vispār, tas ir dzirdēts, bet neko vairāk tuvāk nezinām. Un tā tad, nu, kopumā zin un ļoti labi zin šie, šis procentiņš, cik labi mēs zinām mūsu pamatlikumu. Viņš, protams, ir ļoti plāns. Un tāpat ir ļoti svarīgi no katra cilvēka tādas labklājības viedokļa un kopējās sabiedrības labklājības un ilgtspējības viedokļa, protams, ir šis trešais jautājums. Vai mēs zinām nepieciešamības gadījumā, kur mēs varam aizstāvēt savas satversmē, tātad valsts pamatlikumā noteiktās tiesības. Un jūs redzat, ka tas, kas mani, piemēram, uztrauc, ir, ka šis procents, ka neesmu neko dzirdējusi par to, kur es varētu aizsargāt savas pamatiesības, šis procents ir pieaudzis atbildot uz šo jautājumu. Un savukārt kopumā zinu, bet ne sīkumos, un arī esmu dzirdējis, bet neko tuvāk, ja jūs redzat, ka tas, šis procents ir samazinājies. Nu, lūk, un šis ir, protams, jautājums par informētību, ja, par sabiedrības informētību, par būtībā valsts pamatos esošām lietām un vērtībām, kā valsts pamatlikums, un savukārt tajā ietvertās cilvēku pamatiesības. Un ja šī informētība ir nu, tāda, kāda mēs viņu redzam, tad nešaubīgi tas atspoguļosies arī tajā, par ko tikko runāja Kaktiņkungs, ka nebūs jau šī uzticēšanās nedz satversmes tiesai, nedz arī valstī kopumā, jo es noteikti saskatu tieši korelāciju starp informētību un cilvēku, teiksim, tādu pārliecību par sevi, un jaunieši līdz ar to mēs redzējam, ir pārliecinātāki par sevi, un arī uzticēšanos nu, tai videi, kurā mēs dzīvojam, es pieņemu no tā izpratni, no tā viedokļa, ka ir tāda pārliecība, ka es varu arī pats kaut ko ietekmēt un mainīt. Un šis, protams, šajā uzskatām parādās. Tā, un pavisam konkrēti jau runājot par to, cik respondenti ir informēti par satversmes tiesu, un to, kā strādā satversmes tiesa. Nu, šeit jūs arī redzat diezgan tāds, kopumā tāds salīdzināms ir šis rādītājs ar to, cik cilvēki zin, ir dzirdējuši kaut ko par satversmi. Un, protams, ka tas lielākais procents, 51% ir, ka ir dzirdēts, bet tuvāk neko nedzird. Nu, acīm redzot, ka kaut kādi virsraksti, protams, ir aizķērušies dažādās informācijas platformās, bet, nu jā, arī nekas nav dzirdēts. Lai arī jautājot par tiesu un komentējot par šo procentu, ka nekas nav dzirdēts, nu šeit ir jābūt pietiekam uzmanīgiem, jo, protams, ka nav pašsaprotami un obligāti jāpieņem, ka cilvēkiem vienmēr ir jāiet uz tiesām, un līdz ar to par tām tiesām ir jāzina, jā. Man vairāk interesē tieši šie rādītāji, kas ir šī cilvēka grupa, kas labi zina, kas kopumā zina, kas ir dzirdējusi, jo tas jau norāda uz to, ka cilvēks kopumā seko, teiksim, informatīvajā telpā, nu, pieejamai informācijai Latvijā, jā, tad mēģina, nu, šo te informāciju tomēr iegūt, un viņa arī aizķerās. Un tiesas darbā, protams, ļoti būtisks ir nākamās atbildes, jo mēs mēģinājām noskaidrot, ņemot vērā to, ka satversmes tiesā mēs strādājam, nu, balstoties citā metodē, un mēs nodrošinām satversmes virsvadību Latvijā, tiesības sistēmas ietveros, proti pārliecinoties, ka parlaments un ministru kabinets un pašvaldības un arī citas valsts institūcijas pieņem tādus tiesību aktus, kas atbilst satversmē. Ja. Un mēs gribējām, un tādējādi mēs stiprinām tiesiskumu valstī, un mēs gribējām saprast, vai Latvijas iedzīvotājs ir nu, pamanījis, sapratis, ka mums ir lūk šī citādā kompetence, mēs neesam ceturtā instancija. Pie mums nevar nākt ar kasācijas sūdzību vēl vienu par augstākās tiesas galīgi pieņemto lēmumu, un to ļoti bieži iedzīvotāji jauc. Un šeit jūs arī redzat, ka
Nu, protams, tas oranžais ir šīs nepareizās atbildes par mūsu kompetenci, šie oranžie taisnas stūrīši, un savukārt šie zilie ir pareizās atbildes par mūsu kompetenci. Man, protams, bija prieks redzēt šos 54%, ka kopumā tātad, nu, vairāk kā puse zina to, ka mēs pārbaudām tieši šajā tiesību aktu hierarhijā, mēs skatāmies tātad zemāku tiesību aktu atbilstību augstākajam tiesību aktam un visbeidzot satversmei, un to kopumā Latvijas iedzīvotāji ir apguvuši šo zināšanu, šo informāciju, un tas ir ļoti labi, bet nu, šajā ziņā mēs, protams, varam turpināt savu darbu un turpināt skaidrot šo satversmes tiesas kompetenci. Bet šī ir tā labā ziņa, es domāju, kopumā uz citu Eiropas valstu iedzīvotā informētības fona, šis pat ir tāds pat ļoti, ļoti labs rādītājs. Tā, tālāk, tātad mēs gribējām arī zināt to, nu, lai saprastu tiešām, kā cilvēki seko līdz tam, ko dara satversmes tiesa, un kopumā, kā seko līdzi tādiem tiesisku valsti nostiprinošiem procesiem, kas, protams, ir lielā mērā arī tas, ko dara satversmes tiesa. Mēs uzjautājām par tādiem nu, pieciem, varbūt mūsu skatījumā plašāk informatīvajā telpā atspoguļotajiem nolēmumiem mūsu, tātad tas, ko jūs sniedzāt, par ko jūs sniedzāt informāciju, gan lasītājiem, klausītājiem un skatītājiem, protams, ka garantētā minimālā ienākuma nolēmums, tāpatās pagājušā gada nolēmums par mazākumtautību valodām valsts un pašvaldības skolās, kas aizsāka mūsu spriedumu sēriju izglītības reformas jomā. Tāpatās arī mūsu nolēmums, par kuru gan bija ļoti lielas diskusijas saistībā ar valsts amatpersonu un darbinieku algu publicēšanu, arī par kapavietu nomas maksām un visbeidzot par Ikšķilis iedzīvotāju aptauju. Tātad visiem mums, vismaz šeit esošiem, ļoti zināmi nolēmumi un daudz jūs par to esat stāstījuši. Nu, jūs varat attiecīgi redzēt arī to, kā piemēram iedzīvotāji, kas ir dzirdējuši, kas ir dzirdējuši labi zin lietu, kas kopumā tātad nedaudz paklausījušies, par ko vispār stāst, kas ir tikai virsrakstus izlasījis, tas ir tas gaiši zilais noteikti, stabiņš, ja, un šie procenti. Un tad jūs arī redzat nu, šo te oranžo lielo, ka neesmu dzirdējis neko, bet nu, visdrīzāk tomēr ir viedoklis. Lūk, un tad uz šī fona mums bija ļoti, ļoti svarīgi saprast, jo satversmes tiesa tiešām ir, nu, pēdējo gadu laikā ir izdarījusi tik daudz, lai sniegtu informāciju par to, kas notiek satversmes tiesā, un ja mēs jūtam pēc šī pētījuma, ka mēs vēl ar vienu neesam nonākuši, nu, mēs neesam tikuši līdz visiem Latvijas sabiedrības slāņiem, tad mēs tiešām gribējām noskaidrot, nu, kuras platformas tad visvairāk mūsu iedzīvotāji izmanto mēdijas un citas platformas informācijas iegūšanai par satversmes tiesas darbu, jo es tādā gadījumā saskatītu korelāciju tam, ka viss mūsu centieni ir kaut kur palikuši gaisā karājoties. Un šeit ir tas ļoti interesantais slaids. Tātad, par satversmes tiesas darbu iedzīvotāji visvairāk tomēr iegūst informāciju no Latvijas televīzijas, bet nu šī informācija nav aizgājusi līdz Latvijas iedzīvotājiem tik lielā mērā, kā varbūt vajadzētu. Nu, tad acīm redzot, varbūt tās Latvijas televīzijā raidījumi par ar tiesisku valsti saistītie raidījumi, iespējams, ka ir liela niša, kurā varbūt varētu parosīties. Un tad jūs redzat, nu, pārējie jau TV3 un arī aiziet Facebooks un Latvijas radio. Nu, šeit jums parādās, tā ir faktiski priekš jums,
iegūtā informācija, jā, jo jūs redzat, no kurienes tad cilvēki sagaidītu un viss tā kā saka, plūstošāk iegūtu šo informāciju par satversmes tiesas darbu. Un, protams, tas, ka jāinformē par to, kā strādā nu, pieci valsts konstitucionālie orgāni, lai šo uzticēšanos valstī tomēr veidot, es domāju, ka tas ir ļoti būtiski valsts attīstībai. Un vēl viens ļoti, ļoti būtisks jautājums mums, kā tiesai, kura, diemžēl, nenodarbojās ar savu spriedumu izpildi kā tādu. Mums nav tiesu izpildītāja institūts. Mēs ļoti paļaujamies, ka mūsu spriedumu adresāts, kas primāri ir likumdevējs, bieži ministru kabinets, bet arī citi, satversmē ietvērtās institūcijas un arī neatkarīgās institūcijas, kas sapratīs mūsu nolēmumus un īstenos. Un tur ir virkne, protams, pasākumu, kas parasti ir jāizdara. Un redzat, kā cilvēki uz to paskatās, kā viņi novērtējuši, cik daudz vai arī nē. Tātad adresāti, satversmes tiesas spriedumu adresāti, pilda satversmes tiesas spriedumus. Un šis, varētu teikt, ir tāds, nu, tāds barometrs mūsu tiesiskas valsts spēkam vai vājībai, jo procenti šeit sadalās nu, faktiski uz pusēm. 38% saka, ka tiek izpildīts satversmes tiesas spriedumu un 35% saka, ka netiek. Bet nu, ar niansēm, protams, jā, no indeksiņš ir 1,2%. Bet nu, viņš nav augsts. Man liekas, ka viņš nav augsts. Un es teiktu, ka ja Latvijas cilvēks vairāk tomēr šaubās par to, cik korekti un vai tiek izpildītas atversmes tiesas nolēmumi, tad, protams, mums nu, visiem būtu par to jāuztraucās un jāpiedomā un jābūt ir darbības plānam, varbūt vienkārši ir jākomunicē, ir jāstāsta vairāk, jo, protams, ka spriedums starp citu, cits starp. Es varētu teikt, ka mana vismaz pieredze ir, ka tiek viņi pildīti. Nu, jūs redzat, kā valdība un parlaments pašreiz strādā pie jaunākajiem sociālo lietu spriedumiem, tiešām arī nu, mēģina sākt sakārtot šo sistēmu. Bet varbūt tas ir tāds informācijas pasniegšanas jautājums, ka nevienmēr tiek pateikts, ka lūk, ar šo mēs pildam satversmes tiesas spriedumu. Un arī iespējams, ka kāds procents tāpēc arī uzskata, ka nu, nav skaidrs, vai satversmes tiesas nolēmums ir izpildīts vai nav izpildīts. Nu, tā kā šeit arī, es teiktu, visiem, gan adresātam, gan mēdījiem, gan arī satversmes tiesai, protams, ir kam sekot līdzi. Tā, un tad es kaktiņkums dodu. Jā, nu, noslēgumā vēl daži attēli, daži dati no mūsu aptaujas, kas jau mazlietiņi te brīžiem varbūt paplašina visu šīs te lietas, problēmas un jautājumu kontekstu. Un lieta, ko grib jums parādīt, ko mums Latvijas iedzīvotāji saka atbild uz jautājumu, kā viņi vērtē viņu kā privāta persona iespējas tiesā aizstāvēt savas tiesības atsevišķos gadījumos, respektīvi pret citiem cilvēkiem, pret uzņēmumiem, pret valsts vai pašvaldību iestādēm, un es beidzot, nu, kas jau ir satversmes tiesas lauciņš pret valsti par satversmē neatbilstošu normatīviem aktiem. Un, nu, skala mums, kā jau parasti, ļoti bieži mēdzam 4 punktu, vai šīs iespējas ir pilnībā pietiekamas, drīzāk pietiekamas, zilie stabiņi, vai arī drīzāk nepietiekamas, pilnībā nepietiekamas. Un kā var redzēt, ja skatāmies, kā mēs kolektīvi redzam savas iespējas tiesās aizstāvēt savas tiesības pret citiem cilvēkiem, privātpersonām, nu, tās atbildes te rupji dalot sadalās bez maz pusi uz pusi. Nu, mēs redzam, ka ir tādi, kas uzskata, ka viņu iespējas aizstāvēt savas tiesības ir pietiekamas. 5 plus 33% būs mums 38
8, nepārāk daudz patiesībā, tikai mazliet vairāk kā katrs trešais saka ir ok. Bet redzam, ļoti daudzi 14 plus 28 saka, ka nē, tās ir nepietiekamas. Nu, mēs esam ar to indeksu mēģinājuši vilkt, un kā redzat, nu, viņš sanāka mīnus zīmi, kas nozīmē, ka biežāk sabiedrībā ir tā skepse par savām iespējām aizstāvēt savas tiesības pret citām privātpersonām. Bet ja ejam tālāk, te pa sarakstu uz leju, mēs redzām attiecībā pret iespējām aizstāvēt savas tiesības pret uzņēmumiem, jo mums vairāk kā puse saka, ka viņiem šķiet, ka situācija Latvijā nav laba. Ja skatāmies pret valsts vai pašvaldību iestādēm, šeit tie negatīvie procenti vēl lielāki, tikai 21% domā, ka viņi iespējas aizstāvēt savas tiesības ir labas. Un visbeidzot, ja skatāmies pret valsti par satversmē neatbilstiešiem normatīviem aktiem, nu šeit sumāri mums jau krietni vairāk, nu neteiksim krietni, bet nu, tomēr vairāk kā puse saka, ka situācija nav laba. Tikai 17% saka, ka viņa iespējas aizstāvēt savas tiesības ir pietiekams. Nu, kopumā viegli redzēt, ka te tā aina nav neko spīdošā. Nu, es domāju, tas varbūt ir viens arī no cēloņiem, kāpēc tas uzticēšanās līmenis caurmērā ir tāds, kāds viņš ir, jo mums nešķiet kolektīvi, ka mums ir labas iespējas aizstāvēt savas tiesības. Kas maz cik tālu es saprotu, tā varbūt gluži neatbilst tai realitātei, kas un kā šeit notiek Latvijā. Un arī runājot par pēdējo pozīciju, par iespējām aizstāvēt savas tiesības pret valsti, par satversmē neatbilstiešiem normatīviem aktiem. Un šeit mums bija ļoti interesanti, līdzīgi kā es iepriekš rādīju, atvērtā jautājuma formātā paprasīt, palūkt cilvēkiem saviem vārdiem pastāstīt, kāpēc viņiem šķiet, ka šīs viņu tiesības ir nepietiekamas. Un tad, nu, ar šeit ir tādi zīmīgākie citāti, kur mēģinājām saprast, nu, no kuras puses tad vējš pūš, par ko tad vispār tie cilvēki runā, nu. Kur tad viņi redz to cēloni. Un tie jāsaka, ka šeit pirmā visbiežāk minētā lieta, un to minēja šķiet gandrīz mazliet vairāk kā katrs ceturtais, ir saistīta ar atzīšanu, ka trūkst zināšanas, izglītības, informācijas par visām šīm te sarežģītajām lietām, kas būtu saistītas ar satversmē neatbilstošiem normatīviem aktiem, kur šeit oranžajā krāsā, varat redzēt, tauta slikti zina par savām tiesībām un iespējām, daudzi šo iespēju neizmanto, daudziem bail no tiesas. Vai, lūk, šeit otrais atzīst, nav lasītas atversmi, lai precīzi es zinātu savas tiesības un tās aizstāvētu. Vai arī atzīst, ka, lūk, likuma nepārzināšana, kā arī nav zināšana, kā noformēt iesniegumu un sūdzību. Bet tālāk mēs nonākam pie nākošās, biežāk minētā iemesla, kāpēc šķiet, kad šīs manas iespējas aizstāvēt tiesības ir nepietiekamas. Tas ir nauda, respektīvi ar zaļo krāsu. Domāju, ka nepietiks zināšanas un naudas. Finansiālie līdzekļi nav pieejami, pietiekami, lai nolgotu advokātu, kas savukārt valstī, kurā apakšā stūrī var redzēt, tā teikt, ir neierobežotas savas iespējas. Vai šeit viens augstāk saka, man kā krievalodīgam un nezinošam labu latviešu valodu būtu problemātiski aizstāvēt savas tiesības, jo tad būtu vajadzīgs tulks, kas radītu papildus izmaksas, kas atkal stāsts ir par naudu. Nu, tas apmēram katrs desmitais Latvijas iedzīvotājs šādā veidā pamatoja, kāpēc viņam šķiet, ka viņš tur nevarētu neko darīt. Nu, un tālāk nāk lietas atbildes, kas saka, ka raksturo, ka daudzi vienkārši netic, ka valsts ir iespējams spēkoties, uzvarēt, ka tā ir mašinērija, kur viss būs vienmēr vienos vārtos, kā mums neuzvarēt valsti. Ja es tagad iesniegtu savus papīrus par savu tiesību aizstāvēšanu pret valsti, tad satversmes tiesā tā vienkārši arī ņemtu un izskatītu. Neticu, ka kaut kas tāds te ir iespējams. Lai gan, nu, patiesībā, cik vēl es saprotu, palabojoties, saku blēņi, saprotu, tā ir satversmes tiesa, būtība, sūtība, jēga, un tas ir tas, ar ko viņš šeit principā arī nodarbojās, ja? Bet redzam, ka iedzīvotāji to nevienmēr tā redz. Bet, nu, redzam, ir arī citi iemesli. Tiek dažkārt teikts, ka tomēr arī birokrātija, korupcija, kopumā, nu, šī te attieksme, negatīva attieksme pret tiesām, sajūta, kad, nu, kam gan interesēs aizstāvēt tādu sīku vienību kā es, jā, visai šai te milzīgai valsts mašinērijai. Vai šeit atkal apakšējā stūrī man liekas, ka satversmes tiesa vairāk būs valsts pusē un mazāk aizstāvēs mani, jo viņa taču ir priekš valsts, nevis priekš cilvēkiem.
Bet tad varētu pāriet uz nākošo jautājumu, kur mēs jautājam mazliet savādāk, bet te parādās jau mums procenti, kas zināmā mērā mums parāda, cik liela sabiedrības daļa šeit redz vienu vai otru šo aspektu problēmu saistībā ar tām iepriekš atvērtā jautājumu atbildēm. Respektīvi, mēs jautājām, kāpēc jūsuprāt cilvēki satversmes tiesā vērš salīdzinoši reti? Un tad tā pirmā atbilde, nu, varbūt loģiski saprotama, nu, kāpēc? Un tāpēc, ka nevajag, nu nevajag un nevēršās. Saprotam lietu, apmēram pusi tā pasaka. Bet interesants ir nākošās atbildes. Respektīvi, mums gandrīz katrs trešais saka, nu, kāpēc? Tāpēc, ka nepietiek juridisko zināšanu, lai iesniegtu sūdzību. Vai 30% trūkst informācijas par to, kā to izdarīt. Vai nākošais 27, tas ir pārāk sarežģīti. Citiem vārdiem, tas viss ir stāsts par zināšanām, informētību, par izpratni, kā vispār strādā tā sistēma, ka tas, tā teikt, nav priekš manīm. Ja kaut kas būs, tad no kur? No tur, lai tur tie doktori ar to nodarbojas. Un kas svarīgi, tikai pēc tam, kā redzat, nāk nauda, ka tas ir dārgi, 23%, Un tālāk jau vēl zemākiem procentiem, esam lietas izskatīšana aizņem ļoti ilgu laiku, tikai 17. Vai 15% saka, nav jēgas, tāpat nekas nemainīsies. Un tas savā ziņā ir iepriecinoši. Nu, šis nebija atvērtais jautājums, tie bija piedāvāti atbilžu varianti, absolūti lielākā daļa uzskatīja, ka viss šeit ir pilnīgi bezcerīgi, jā. Tad te bija jābūt lielākiem procentiem, bet redzam, tikai 15 saka, ka viņi neredz jēgu. Vairāk tiek runāts par zināšanām, informētību, ka vienkārši nav izpratni par to, kā strādā, un arī, kad ir sajūta, ka tas varētu būt nepanesami dārgi. Nākošā lieta, pēdējais grafiks, ko es gribu parādīt, kas šķiet arī ir ļoti interesants, mēs prasījām, kādi jūsuprāt ir trīs galveni iemesli tam, ka Latvijā nevienmēr tiek ievērot likumi. Neprecizējot, kas viņus īsti neievēro, tur valsts institūcijas, privātpersonas, uzņēmumi, pats respondents, un bija piedāvāti atbilžu varianti. Un ko mēs redzam, kā cilvēki pamato, nu, un mēs zinām, ka tiešām Latvijā mums likuma ievērošana šeit iet kā iet, kā cilvēki to pamato. Mēs redzam, ka visbiežāk tiek teikts, nu, kāpēc? Nu, tāpēc, ka nezina likumus. Nu, ja jau visi visu precīzi zinātu, tad jau visdrīzāk tā lieta būtu labāka. Ir daudz, gandrīz puse, 48% saka, nu, tāpēc, ka likumus var neievērot, var pārkāpt, zināt, norādus tādu tiesisku nihilismu, kad esam spiest ievērojam, nu, kaut kā varam, kaut kā apiem. Bet tālāk man šķiet ļoti būtiski nākošie procenti, un tā ir, nu, gandrīz puse. Saka, nu, kāpēc neievēro? Tāpēc, ka pieņemtie likumi ir nekvalitatīvi, un tāpēc, ka tie netiek pareizi piemēroti, ieviesti, kas patiesībā arī kaut kādā ziņā ir stāsts par kvalitāti, respektīvi tas ir stāsts, tā ir kritika Latvijas likumdošanas saturam un esencei un tam visam, kas šeit mums likumdošanas jomā tiek pieņemts un saražots. Un es teiktu, tie procenti ļoti, ļoti lieli. Un no vienas puses var jau teikt, ka nu, jābūt likuma paklausīgiem, un lai kas arī tur nebūtu pieņemts, jāievēro, bet no otras puses, nu, tomēr arī mums ir iedzīvotājiem savu galvu uz pleciem, un ja mums šķiet, ka tur tā lieta nav līmenī, tad tas attiecīgi arī formēs mūsu attieksmi, tas veicinās mūsu tiesisko nihilismu un tamlīdzīgas lietas. Un man ir pašam grūti juridiski novērtēt tur likumdošanas procesu, bet redzam, ka no aptaujas situācijā ļoti daudzi patiesībā uzskata, ka tas, kas un kā tiek darīts, šeit varētu būt labāks. Un atkal te ir tiltiņš, tas ir tiešā sakarā ar satversmes tiesas darbu, tas, ar ko viņi nodarbojās. Un izskatās, ka viņiem tiešām šeit darba netrūkst. Un netrūkst, un šķiet arī netrūkst tuvākajā nākotnē. Lūk, tās arī īsumā ir lietas, ko vēlējos parādīt. Jā, liels paldies par plašo ieskatu pētījuma datos un secinājumos. Un tagad būs tas brīdis, kad arī jums, tiem žurnālistiem, kas ir pieslēgušies mūsu sarunai, ir iespēja uzdot jautājumus. Un es jau redzu, ka jūs esat pieteikušies un vēlējos tikai atgādināt to, ka viss notiek, kā mēs jau iepriekš esam strādājuši, ka sākotnēji jūs paužat šo vēlmu uzdot jautājumu un tad attiecīgi secībā dodam jums vārdu. Tātad, pirmais jautājums, es redzu, ir no Latvijas televīzijas žurnālista Ģirta Zvirbuļa kunga. Lūdzu, vārds jums.
Jā, labdien, Ziemeles kundzei jautājums. Vai no šī pētījuma jūs guvāt arī kādu informāciju vai izdarījāt secinājumus, ko Satversmes tiesai vajadzētu mainīt vai uzlabot savā darbā, lai nākamajos līdzīgos pētījumos gan Satversmes tiesas atpazīstamība, gan cilvēku attieksme vērtējums Satversmes tiesas darbam būtu labāks? Jā, paldies par jautājumu. Es savā stāstā mēģināju jau to, varbūt tās pat arī nedaudz iezīmēt, bet tas, ko vismaz es redzu šajā pētījumā, ir noteikti jāstrādā uz iedzīvotāju un arī jaunās paaudzes informētību par Satversmi, par cilvēka pamatiesībām un par to, kādā veidā Latvijā izveidotais šis valstiskais mehānisms, kurš ir izveidots cilvēkam, kā nepieciešamības gadījumā viņu izmantot savu tiesību aizsardzībai. Ja? Un tas ir tas, ar ko Satversmes tiesa nu, jau vairākus gadus ir strādājusi. Mēs esam informējuši par to, ka mēs ne tikai spriežam konkrētās lietas, bet mēs arī veidojam dažādus informācijas un izglītošanas projektus, kas nav klasiska tiesas funkcija, kā jūs zinat, bet mēs to daram, jo šo robu mēs konstatējām jau labu laiciņu iepriekš, ko šī aptauja arī apstiprināja. Un es tikai varu paust vēlreiz šo te vēlmi uzrunāt Latvijas televīziju, ka informācija, kuru Satversmes tiesa sagatavo un sniedz, gan par spriedumiem, gan par to, kā aizstāvēt savas konstitucionālās tiesības Satversmes tiesā, ka šo informāciju Latvijas televīzija tik tiešām arī varbūt varētu labprātāk ņemt pretī. Paldies! Paldies! Jautājums nākamais būs no TV3 žurnālista Ivo Butkeviča kunga. Vārds jums. Jā, sveiki. Man būs divi jautājumi prasīšu secīgi. Sākumā Kaptiņa kungam jūs šajā aptaujā ieskicējāt, kur atrodas Satversmes tiesa salīdzinājumā ar citām tiesām. Varbūt jums ir arī kaut kāda informācija vai vismaz tādā komentāra līmenī, kur Satversmes tiesa atrodas kontekstā un iepretim citām valsts institūcijām, citiem konstitucionālajiem orgāniem? Nu, dotajā pētījumā mums nebija ielikts iekšā garais institūcijas saraksts, līdz ar to tagad neatsaucoties konkrētiem procentiem, jo es viņus neatceros no galvas, bet ja es tagad mēģinu šos datus likt iekšā tajos kontekstos, kur iepriekš bijuši mērījumi, tad es teiktu, Satversmes tiesa izskatās salīdzinoši labi. Jo, ja mēs ņemām lielo institūciju sarakstu, tad, nu, jāsaka, parlaments jau ilgstoši, kopš esam sākuši mērīt, izskatās diezgan nu, tā, švaki un žēlīgi. Valdība, ministru kabinets izskatās mazlietiņ labāk, nu, tiesas salīdzinoši labāk. Nu, te mēs redzam, ka Satversmes tiesas ir mazlietiņ labāk nekā nu, tiesas nespecificējot kopumā. Bet, nu, protams, līdz vēl masu mēdījiem, šķiet baznīcai, bruņotiem spēkiem, arī Satversmes tiesai ir kur augt. Paldies, lūdzu, jūs otro jautājumu, tad pie reizes uzdodiet. Jā, un otrs jautājums Ziemeles kundzei kontekstā tagad ar šo informatīvo bāzi, ko, kā jūs pat jau minējāt, bijāt jau apzinājušies, ka šāds robs te pastāv. Vai jūs saskatāt, varbūt arī neskaidrot Latvijas televīzijas jautājumu, kaut kādu lielāku nepieciešamību pēc informatīvām komunikācijas kampaņām, lai tā teikt kaut kā publiskajā telpā vairāk parādītu Satversmes tiesu? Nu, redzat, nu, tiesa jau nav televīzija, jā, es tā gribētu teikt. Nu, tiesa nav arī interneta portāls. Nu, katram vienas valsts uzbūvē, katram tomēr ir jāveic sava funkcija, vai ne? Un jūs ļoti labi saprotat, un es esmu tarp citu pateicīgi ļoti TV3 par to, ka jūs arī interesēties par Satversmes tiesas darbu, un manā skatījumā, nu, jau salīdzinoši bieži.
Bet tiesai ņemot vērā arī ierosināto lietu skaitu, un jūs visi zinat, ka pēdējā laikā tiesā ierosināto lietu skaits pieaug, un jūs arī redzējāt šo šajos datos, ka cilvēki uzskata, ka likuma kvalitāte reāli Latvijā ir tā bremzējošā vieta, līdz ar to, ka Kaktiņkungs komentēja pareizi, nu, no sava skatu punkta, kas ir pilnīgi neatkarīgs, ka Satversmes tiesai reāli šobrīd Latvijā ir ļoti, ļoti, ļoti daudz darba. Mums nav ne tādas aparāta, mums nav preses dienesti milzīgie, kas ir citiem konstitucionālajiem orgāniem. Satversmes tiesa ir ļoti neliela un vienmēr vēsturiski tāda ir bijusi. Un es labprāt arī pastāstītu par šo jautājumu, kādu, no kurienes mēs nākam, cik mēs esam daudz izveidojušies. Satversmes tiesā ir faktiski viens cilvēks, kas ar to nodarbojās. Un kolēģi, pie visiem projektiem, ko Satversmes tiesa ir īstenojis, gan ar skolu jaunatni, gan ar sarunām par Latviju, gan ar preses konferencēm pēc spriedumiem, jūs saprotat ar tādu intensitāti, kā Satversmes tiesa ir strādājusi un turpinās strādāt, nu, tas ir maksimums, ko no 50 cilvēkiem var prasīt, kur 7 ir tiesneši. Ja? Tā kā... Manā skatījumā mums, es domāju, nu, es skatoties valstiski, tā, tas, ko es redzu, es tiešām redzu, ka šī tiesiskuma tēma, viņa ir ļoti būtiska tēma, viņa mazliet viņa piemirsta tēma mūsu informatīvajā telpā, veidojot raidījumus, komentējot, analizējot, nu vienalga, kā tas tiek darīts, jā. Bet tiesiskuma tēma ir gan, labi, ja ir skandāli, mēs, protams, par to uzzinām, bet tiesiskuma tēma, nu, caur vērtību perspektīvu, jā. Es domāju, ka par to ne tikai par kultūru, caur vērtību perspektīvu jārunā, bet arī par tiesiskumu, kā Latvijas kultūrtelpas sastāvdaļa, arī ir jārunā pēc iespējas vairāk jāveido raidījumi informatīvajā telpā. Un tas ir tas, ko es šeit jūtu, mums tomēr ir mūsu sabiedrībai, nu, mums... jādodies šī informācija, lai veidojās šī tiesiskuma kultūra, un mēs, tas ir mūsu kopējais darbs, tas ir tas, ko es redzu, mēs esam gatavi, tiesa dod maksimālo, ko viņi var iedot šobrīd. Es ceru, ka šis materiāls var tikt izmantots dažādos veidos. Jūs uzdevāt jūsu pirmais jautājums par to, kā Satversmes tiesa izskatās pārējo konstitucionālo orgānu starpā, jo mums, protams, ir veiktas aptaujas, nu, par visu kaut ko, tur ir valsts policija, tur ir bruņoties spēki un tā tālāk. Zinat, ko es ierosinātu un aicinātu, un es arī Kaktiņkungam esam ierosinājuši šo. Ļoti svarīgi ir saprast, kā izskatās valsts konstitucionālās iekārtas pamatus veidojošie konstitucionālie orgāni savstarpēji un iedzīvotāji acīs. Un mēs esam 5. Tātad Saima, valsts prezidents, ministru kabinets, Satversmes tiesa un augstākā tiesa. Tas ir valsts konstitucionālais pamats. Un šo vienmēr vajadzētu šajās publiskajās aptaujās tiešām noskatīties, kā saka, visu pirms un tad visu pārējo. Bet es, protams, sapratu stādījumu, ka mums ir jābūt tikpat atpazīstamiem kā nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Un es absolūto akceptēju, jo Satversmes tiesa arī ir viens tāds bruņotais spēks valstī, pilnīgi noteikti. Nu, mēs tiešām turpināsim darīt tieši to pašu, ko mēs esam darījuši un ceram arī, ka tas izskanēs plašāk informatīvajā telpā. Tā kā aicināsim jūs atpakaļ uz nākamajām pasākumiem un preses konferencēm. Un arī uz izbraukumiem, jo mēs braucam uz skolām un braucam reģionos uz bibliotēkām. Paldies. Liels paldies. Redzu, ka vēl viens jautājums arī ir no Letas žurnālista Kārļa Arāja kunga. Vārds jums. Jā, labdien, man būs Ziemeles kundzei arī jautājums. Un, nu, mēs skatāmies no tiem aptaujas rezultātiem, var redzēt, ka liela daļa problēma tomēr tiešām, kā jau arī sarunā pieskārāties, ir cilvēku neziņai un nepieciešamībai pēc kaut kādas izglītības. Varbūt, vai jūs ieskatā šis nav tas brīdis, kad būtu jāatver dialogs par teiksim, tiesiskuma pamatiem skolā, vai, nu, vai jūs ieskatā nebūtu jāskatās to, ka šī ir viena no tām lietām, ko skolā vajadzētu varbūt tomēr mācīt, un varbūt ir jāuzsāk dialogs par to, un vai varbūt Satversmes tiesa arī būtu gatava uzsākt šādu dialogu?
Ja drīkst, Arājkungs, es gribētu šo sadalīt divās atbildēs. Es sākšu un Strazdas kundze mani papildinās noteikti, jo, redzat, nu, tas bija jau vairākus gadus atpakaļ. Visi septiņas atversmes tiesas tiesneši, esot vecāki saviem bērniem, konstatēja, ka tātad izglītības saturā tiešām šis ir nu, tāda joma, kas ne no metodas viedokļa, ne no satura viedokļa netiek pilnībā aptvērta. Mēs sanācām kopā un mums radās plāns, kā mēs varētu palīdzēt, un kas ir pilnīgi, saku, netradicionāls atversmes tiesas funkcija. Mums, mēs arī gribējām palīdzēt raidījumam Gudrs vēl gudrāks Latvijas televīzijā. Mēs piedāvājam arī pedagogiem viesoties atversmes tiesā un dzirdēt atversmes tiesas tiesnešu lekcijas. Mums ir speciāls konkurss sastām 9. un 12. Klasēm par satversmi. Bet nu, brīžiem ir tāda sajūta, ka ir jāplēšās aizslēgtās durvīs. Bet Strazdas kundze vēl var par šo papildināt. Jā, paldies, Ziemeles kundze, par vārdu. Mēs tiešām skolu jaunatnī esam izvirzījuši kā prioritāti jau vairākus gadus, runājot un komunicējot ar skolu jaunatni. Un arī šogad, jau 4. Reizi, mēs turpināsim mūsu iesākto virzienu un tātad arī sludināsim skolēnu zīmējumu domrakstu konkursu par satversmi un par pamattiesībām. Un šogad arī meklējot šīs jaunās durvis, kurās mēs varētu iekļūt un ar ko mēs varētu sadarboties, mēs esam uzrunājuši arī iespējamai sadarbībai Radio 5. Un esam nolēmuši, ka šogad konkursu mēs atklāsim, veidojot webināru, attālināti tātad piedāvājot skolām 9. un 12. Klašu audzēkņiem vienas mācības stundas garumā tātad noklausīties īsu lekciju par satversmi un par satversmes tiesu, ko sniegs satversmes tiesas tiesneši, atsevišķi, kuri būs tajā konkrētā webinārā piesaistīti. Un arī caur šādu iniciatīvu mēs atkal dosimies pie skolām. Un, manuprāt, tiešām skola jaunatne ir tas virziens, kurā mēs skatāmies ļoti ar lielu pārliecību. Un prieks par to, ka mūsu iepriekšējos konkursos mēs jau esam sasnieguši apmēram, ja pēc tiem datiem, cik mums ir iesūtījuši skolēni darbus, tie ir 790 skolēni, ko 3 gadu laikā mēs no 6., 9. un 12. Klasēm esam sasnieguši. Un tas, ka viņi ir viesojušies atversmes tiesā, tātad šie laureāti un viņu pedagogi, mēs redzam to, kā viņiem mainās šis priekšstats gan par tiesu varu, gan arī par satversmi un tām ietvērtajām pamattiesībām viņu zināšanas ir uzlabojušās. Tā kā mēs no savas puses tiešām šajā virzienā esam gājuši un turpināsim to darīt. Tā kā mēs arī ļoti aicinām jūs palīdzēt mums šīs ziņas nest arī skolu jaunatnē tālāk. Paldies. Tas no manis būs. Un tad ir jautājums, vai jums, kolēģi, vēl ir kas jautājums, sakāms? Butkeviča kungs, lūdzu. Jā, vēl viens jautājums, varbūt paturpinot kolēģi iepriekšo jautājumu, man šķiet nedaudz tik varbūt pārprasts, ir jūs ieskicējat šos dažādos projektus attiecībā uz skolu jaunatni un tā tālāk, ja, vai jums šķiet, ka tādas lietas kā valsts konstitucionālā uzbūve un tiesiskums kāds tāds ir pietiekami pārstāvēts izglītības programmās pašā skolu saturā, ko skolēniem māca? Es, protams, neesmu veikusi zinātnisku analīzi, ja? Un es gribētu šo tādu nu, rezervīti ieviest šeit. Man būtu ļoti interesanti veikt šo zinātnisko analīzi, bet no juristu skatu punkta, un nešaubīgi, visu pirms tekstu par konstitucionālajiem pamatiem valsts un konstitucionālajiem orgāniem un pamatvērtībām, tomēr vajadzētu palūgt nu, izglītības darbiniekiem, tomēr vajadzētu piesaistīt
šeit cilvēkus ar konstitucionālo tiesību zināšanām. Un ņemot vērā to, nu, ar ko mēs tā ikdienā saskaramies, es gribētu teikt, ka, manuprāt, kaut kas vai nu tajos tekstos, vai arī tajā, kā tiek runāts par satversmi, līdz galam nav izdomāts, vismaz, nu, tā kā pēc tam jau pilsonim darbojoties valsts procesos vienalga, vai tas ir darba kolektīvs vai teiksim, citāds cilvēku lokas, ja? To visu jau aptver mūsu valsts konstitucionālais, teiksim, ietvars. Un, nu, kaut kā tas netiek varbūt līdz galam aiznests, strādājot ar mūsu skolu jaunatni. Tāda mums sajūta ir radusies, un kas, manuprāt, arī parādās šajos datos, bet man tiešām vajadzētu veikt, ko es arī labprāt darītu, cits starp brīvajā laikā, šādu zinātnisku pētījumu par mācību, teiksim, saturā iekļautajiem tekstiem, ja es tā varētu teikt. Jā, paldies. Redzu, ka Zvirbuļkungam vēl ir aktīva zīme, ka viņš vēlas uzdot jautājumu. Vai tā joprojām ir aktuāla? Vai jums būs vēl kāds jautājums? Nē, paldies, rociņi ir palikusi, bet viss ir atbildēts. Tātad redzu to, ka jautājumu pieteikumu vairāk nav. Mēs tiešām esam šodien tādā diezgan plašā skatījumā aplūkojuši pētījuma rezultātus un tās tendences. Un man ir tiešām liels prieks, kad arī žurnālistiem bija tāda tiešām padziļināta jautājuma par sistēmu kā tādu, kas noteikti būs ļoti vērtīga, turpmāk arī, teiksim, strādājot un balstoties arī uz šo preses konferenci kā vienu no datiem. Gribu jums vēl tikai pateikt to, ka šī prezentācija, ko šodien preses konferences dalībnieki prezentēja, būs arī pieejama Satversmes tiesas mājaslapā. Un, protams, šis ieraksts paliks Satversmes tiesas mājaslapas resursos un arī YouTube kanālā. Tā kā mēs aicinām jūs sekot mums līdz arī tiem jaunumiem, ko mēs publicējam arī Twitterī un arī, protams, mūsu resursos mājaslapā, kas ir pieejami visiem, un mēs aicinām arī to aplūkot. Tā kā paldies visiem par uzmanību, tiešām laiks ir ievērojama stunda un 5 minūtes. Mēs pateicamies par jūsu laiku un arī skatītājiem ikvienam, kurš veltīja šo brīdi. Tiešām milzīgs paldies!